Var dzirdēt viņu, jā? Es vienkārši domāju, vai viņu dzirdēs tad, kad mēs in-game'ā būsim un kad in-game skaņas būs. Jā, vai man var izdzirdēt? Jo es tevi dzirdu ļoti labi, bet tas arī pagājušais bija, kad es ar GRM kopā spēlēju. Es viņu es dzirdēju ļoti labi, bet tad, kad... Tas bija tās pašās beigās. Jā, jā, jā. Tā, Stuliņas vēl neesmu atpakaļ spēlē, tā. Tagad esmu. Kas notiek? O, militārā bāze, privet! Ko tu gribi? Es nezinu, mēs varam pamēģināt. Gribi? Nomesties. Un lidojam uz tām, jā, lidojam uz tām mājām, kas ir. Es vēl domāju, tiem vēl tagad liekas? Es vienkārši lecu vēlāk, lai varētu čista lidot pa taisno lejā. Man liekas, ka... Ašķirības nav. Lagu ziņā? Ui, ne, ir ašķirība. Es tikai skatos, tu vajag gāt lido tagad. Es vienkārši palidoju garām, ne? Es čāls rekord tieši blakus bija. Viņš laižās uz to pašu jumtu, uz kuru es gribu. Ā, ne, viņš citur. Bet es uz jumtu laikam netrāpīšu. Trāpīs. Nu, tur... Tā... Triki. Nu, ir trāpī, jā. Mums tu skaties pāri, uz otrā jumta nav neviens? Nu, nezinu, man šī tas serveris lagojas, mums man tā šķiet. Rekops kārri, kur vien. Ak, tu dievs. Neper, vektors grib. Tev pašam nelago nopietni? Nē. Man riktīgi lago. Kur tu vispār Latvijā esi? Es, jā. Nu, jo, nu, kamēr es, piemēram, pats ir rekur item, mums riktīgi ilgi paiet. Nezinu. Nolaidās, ja kas pie no mums pa kreisi, tur čaļi. Lienam uz šitā jumta. Saiga ir Soma. Saigona mīļa. Jā, nav ne vainas. Brīņ, ja vēl nesal savu atbalstu vēl nedzirdēt, citreiz, kas runā, vispār būtu ideāli. Es tas cārlaidīgs. O, es kā es neņems? Nē. Var paņemt droši. Te ir tie, kas kārs uz šitā jumta. Kār 98. O, es tik nezinu. Labāk jūšu. Karabīnī. Viņi it kā uztaisīja, ka cipa vektoram tagad mazāks damage ir, vai ne? Nē, jā. Bet, nu, tāpat viņš tāpēc. Man liekas, viņš tāpat ir labs. Nu, nezinu, man liekas, ka man ielago serveris. Bet, nu, tādi dīvaini lagi. Tā kā spaiki. Tu viss ir, bet nu nav. Es pat durvis īsti atvēru nevaru. Es nezinu, ķipa, Angļiem ķipa ļoti labi saviem. Nē, varētu būt, nu, zini kā. Bet es saku, es uz NA esmu spēlējis. Man ir reizi, kad uz NA vispār nelago. O, NA, tas ir vispār dievība. Kurš tavs mīļākais... Kurš mans ieļākais ierocis? Atkarīgs no situācijas ļoti. Tuvās distancēs rekur vektors man ļoti patīk. Jā, es redzu, piņusim, baigais dilais man ir, kad es ceļu lodes augšā. Un tās pašas duris, kad ver vaļā. Nu, tāds reāli jūtams dilais. Nu, šoreiz būšu kļūdīt, lai... Nu, nekas. Izspēlēs, pēc tam uzspēlēsim uz Eiropas. Nav tik traki. Ja tu atrodi extended mag priekš SMG var pacelt. Tu esi, ka es paņēmi? Es paņēmu karabīnu. Es tā pagaidu. Karam, man liekas, tas sūts negāja. Jā, čīk pats karam negāja. Gāja. Čīk pats gāja visiem pārējiem. Karam gāja bullet loopi. Nē, arī čīk pats ir. Vai tad? Nu jā. Taču zini? Nē, ko tad ņem?
strepē nomet. Spasība. Spasība, komrade. Klu, tu baigi tu dzirdi, jā? Jā. Es domāju, ka jā, ja nolienu lejā. Pačekojam, kas tur notiek, kas tur, kāda tur situācija. Man šķiet, ka jā. Es redzu vienu pie mājām, 255 reku šaudās. Pagaidi, man liekas, es dzirdēju reāli tikko pa kreisi soļus. Tā kā te pa kreisi. Tu nedzirdi? Tik priekšā, priekšā, salt, salt, salt vēst, tik caur garāžu, varēs redzēt. Kur viņš palika? Tik priekšā, soļ. Es var kaut kur dzirdi, jā, pa kreisi. Mašīna pa kreisi. Kur tas čals palika? Nu, varbūt, ka viņš tik ātri aizskrēja. Ejam, virzamies, varbūt. Izlūtēm pēdējās mājas. Davai. Un auto izlaiks. Kurš? Asoļ. Pini. Augšē. Uz jumta, jā. Uz otras mājas jumta. Op, zemē, zemē. Nice. Man, bļa, lodes beidzās. Sorry, es pēl tevi vēl arī trāpīju. Kas, kas? Man no kameras ierots nomaiņu, pat es zinu, cik tas ilgs laiks pagāja. Tev heels ir? Nav. Man, paļē, man ar nekā nav. Labi. Es domāju, aizēm viņus nočekot ātri. Okay. Nu, šiņiem ir kaut kas. Tu vari pasēdēt īstenībā, man vairāk dzīvības ir. Ir. Ir heels, jā? Jā. Šitam trešā level vest bija, es pacēlu viņu. Tā tam, kas lodas vajag? Jā, nē, man ir 430 lodes. Man viss ir kārtībā. Šitie droši vien bija tie, ko mēs dzirdējām. Bija, bet šitam dierocim reāli vajag extended megu dabūt. Nu, vektoram. Pēc tās 13 lodes vienkārši tik ātri beidzās. Nereāli. Es šo māju īstenībā izlūtoju. Ejam tajā, kas ir pa kreisi. Jā, viss kaut kur pazudur, Krisiņš. Viss kaut kur pazudur no čata. Tur tāds skatās, bet maz runā. Nav tik traki īstenībā. Ir okei. Ņemot vērāk. Ko tu atradi? Supresorā. Nice. Pacels, jā. Bet viņš tās mājas ir izlūtojis uz augšējo stāvu. Jo te mēs neesam bijuši. Kur tas sēdā man to spacelšu? Kur mēs par cik mēs tālu esam? Mēs esam pār tilta. Vaļē. Jāņem laivus. Jāņem mašīnu laivu. Tu domāt, kaut viena mašīna ir kaut kur? Parakšķīt ir spalnojies dacijas un viss kaut kas labi. Nā, viņi starp citu nomainīja pēdējā apdeitā, tu redzēji? Nē, nu jā, nebūs ar 100%. Nē, tas bija garāžas, tā kā nebūs 100%. Nā, tu domā, cik uz ceļa joprojām būs? Protams, protams. Nē, nē, nu skaidrs, ka mašīnas būs, bet viņas vairs nespalnosies turpat, kur vienmēr. Krišiņš saka, ka tavs sveiciens. Paldies. Čau.
Tā, es domāju, ka mums varbūt pāri kalnam vienkārši, un tad jau tur varbūt laivu dabūsim, jo es nevienu mašīnu neredzu. Jā, tur krastā ir parasti laivas. Tev enerģijas dzēriens ir kaut viens? Viens ir. Iedos vienu, lai es vēl man pilnas HP ir. Brīnojā kārtā nevienu supresoru neatradām, nu priekš rifle. Nu, rītīgi reti taču. Nu, zini kā, militārajā bāzē viņa gandrīz vienmēr ir. Nu, nezinu. Man vienmēr, cik es esmu lūtojies šeit un izdzīvojis, es vienmēr gandrīz atrodu. Un vakardien bija prikals, es divus čaļus, ka viņš divi čaļi nošāva divus citus. Un mēs ar manu komandas biedru braucām pāri tiltam, un viņi pāri tiltam tur lūtojās vienkārši uz tilta. Tā spēle bija lietas spēle, viņi mūs nedzirdēja. Reči, mēs viņus nafīgi nobraucām. Viņiem uz viņiem, uz diviem cilvēkiem bija četri supresori priekš raifaliem. Tu dzirdi, jā, priekšā šāviens? Jā, tur pie mājas. Aiz mājas. Eku, redzu mašīnu, tur vaziks. No, tajiem ejam, pofīgi. Pagīgs var iešaut. Jā, tev ir skolps? Tikko, jā, četreiz. Davai, mēģini. Viņš tieši aizgāja, tas šals. Aiz mājas. Paga, aiz mājas, aiz tās mazā sūda? Jā, tur, kruču, būdiņi. Tās, kas ir 15. Jā. Viņš aiz viņas ir, jā? Jā, jau tuvāka, tālāka, pie krasta. Ā, pie krasta tālāk? Ok, es domāju, tu pie šito runā. Es to mašīnu mums neredzēju. Tur viņš būdiņā laikam sēž, cik es saprotu. Davai, es pieiešu tuvāk. Es ir nolabās mums molotā, tu redz, kas. Tā, tur mēs arī esam viņu noflankot. Jā. Granāta. Redzu es to būdu. Ir granāta, man viena. Nē. Tik skaties, ja viņš reiz kāp mašīnā, to zini. Jā. Šaušu papīri. Lēd, man suns atkal. Tu mani piesedz? Nē, es tas mēju. Es arī uzbūs granātu mašīnu, ne? Es uzbūt granātu pie mašīnas. Tiek palēdies vaļā. Granātu izpār nelēdies, no rokas ir. Ā, tu nošāk. Mēs. Lidi. Vēl viena karabīna. Es tev došu četreiz, man ir astoņi šeit. Reku extended. Labi. Sliš? Tu negovoriš mani. Sorry, mikrofons bija nomutēts. Tāds, ka bez suns rēja. Čia man būs jātiek no lodēm vaļā. Braucam? Tā, reku tev četreiz nevajag. Es jau viņu pacēlu, man liekas. Vai arī pagaidi. Ā, nē, nepacēlu gan. Vaļēķi! Tagad pacēla. Go. Es jāņem laivas. Reku, vai mugrā laiva ir tieši. Kurā? Ā, nu braucam ar laivu, jā, es domāju, nafik. Tur jau mūsu stilts sagaidīs. Vai ne? Tāpēc es piebraušu priekšā. Tā, viņa medicīna bija? Nē. Nevienam ne otram. Man vispār uz nulles ir medicīna. Pilnīgi nekā nav. Viņš mani pielauz spēlēt, Osi. Neko darīt. Braucam rekord tev uzreiz pāri, tā kā jāvu tur, kur tu ieliki. Parasti tur uz kalnu cilvēki sēš. Zini, ja tur augšā? Kreisajā pusē. Nē, es jau vakarēju. Uzējam augšā sākumā nočikojam. Tā būs arī, to nebija. Ko saki? Red Bulliņu to nebija. Nav man vispār nekā. Tas, ko painkillers, ko tu man iedu, to es izmantoju un viss. Neredzīt kā nevienu. Ejam uz tā mājām? Jā, sanāk. Tur vidursaļā.
Tu nočekojo, jā? Es vienkārši atzīvu, ka durs vienu. Nu, es vienkārši tik tālu... Pagad, kādā tu spēlēsi to, tai? Nu, cipā... Šo redzēju, ka cauras durs pavīd. Man reku, mašīna ir, ja kas. Varam to salākt. Jā. Ā, okei, tu uz to māju skatījies. Es bišķiņu uz citu skatījies. Man leņģis bija. Es neredzēju. Jā, tagad es redzu. Jā, mašīna uz īstu, tas ir spawns tā tad. To prikalu par mašīnu spawniem zini, jā? Prikalu par mašīnu. Kad mašīna ir, ja viņa face'o īst. Jā, uz īst, jā. Jā, visi kārtībā. Tajās mājās ir cilvēki. Točno? Tur kempos. Tu redzēji vai tu domā? Tikko bija šāvieni, karabīni bija šāvieni. Nedzirdēju, bet okei. Es dzirdēju, priekšā mums bija šāvieni. Vai braucam. Jā, nort. Nevajag, mēs pat zonu. Mēs atbrauksim uz vidi vienkārši tālāk. Iekšā. Vai tu gribi ar kājām iet? Nu, man kāds gāžam uz vidu tuvāk, un treku kaut kur te. Tur uz ūdens pilsētu? Nu, ķipa, jā. Varam mēģināt. Jo nav jēgas, tāpēc tam... Tikai kaut šāvien pat. Tikai tālāk uz kalnu lielo. Ja tu gribi, mēs varam stāties, tu kādu ieraugi un mēģināt. Ne, censties fightot. Šeit man ļoti patīk vienmēr. Pačinga kalns. Vienmēr cilvēki. 970 MSI 4 GB. Man ir 9380 MSI. Man te 1080 plānā ir. Stāv tā kā. Ir 9380. Ā, error tev teici. Es saku, man 10-80 plānā ir ieķert pēc tuvāko jau pāris mēnešu laikā. Mēnešu šī mēnešu laikā. Man plānā ir 10-70. Arī sāku streamot. Ko vajag, to vajag? Internets, nu sākam, jāizglaba savarāk vispār. Vai ne? What the fuck? Okei. Okei, PUBG. Jup. Okei. Nu, te ir lūtots jau. Es domāju, jāpis projām. Tā pači, kurā mājā sieš. Tu gribi riskēt? Tāpat jau dzirdēs viņu nākas virsā. Redzēs, viņu pa logu skatās. Ja varam iet arī kalniņā sēdēt, starp kalniņu. Es atradu enerģijas dzērienus, nāc šurp. Viņi nav visi nolūtojuši. Daudz ko ir atstājuši. Es zinu, ir tādi cilvēki, kas vienkārši neko nesilc, kas izskiet caur māju. Es tavu reko nometīšu. Neko arī paņem pirstību. Es saku, nomet vienu. Lodis. Pirstādiņu var pacelt. Ko? Ā, tu jau pacēli. Jau pacēli, jā. Visas pārējās mājas izskatās, ka viņi ir nolūtojuši. Tā bija vienīgā izredzētā. Ko ejam uz to kalnu? Lidos. Jā. Save dots uz mums. Nu, davai nomet tagad. Ne? Perfekti. Ir? Nobiet? Nice. Ūdens pilsēt. Var teikt. Es domāju, ka vienam ir jākempo, jāskatās. Nu, nav tik tu. Ginam jāiet ruļ. Nu, nē. Reku, čaus priekšā! Miris. Ko tu virzi? Nu, nošāvu tieši pretī bija. Pie koka sēdēja. Nā, es nepamanu. Es tev uz mazākiem grafikam spēlēju, neko neredzu. Dažais. Rekur. Spēļu šo Red Bull. Nu, paņem. Ejam. Mašīna brauc. No South West. South West? Okei.
Bļa, tā kasta tādā tizlā vietā nolaidās. Lielas paznīcas pusi. Nu, davai sreni klāt, senži jūs teikt piesakt. MD4. Ņem. Negrib? Nē, ņem, tu uz kar vietā ņem. Es jau paņem. Pats skrien, mugurā. Mugurā? Miris. Bļēd, vēl viens! Miris. Bļēd, šā vieta ir tik īstenībā riskī. Es domāju, ka tu skrien. Nē. Es stāvēju speciāli, lai tu dzirdi, ja nu kas. Hīlojies. Tikko pacel trešā līmenī. Te ir kompensātors priekš snaiperu šitā čaļa. Mēs esam ideāli tieši pašā vidū apli. Dzirdi, jā. Redzu viņš. Nāc un blakus pie manis kaut kur tuvumā. Es tie pats ašu mēs. Tas čals galvenais aizgāja stūri, izvilka saigu. Un domāju, ka viņš mani brēc sašals, kretīns. Tā, viņš arī vēs aizgāja, ka viņam bez extended. Kur tas mods palika, teica Southwest? Jā, viņi tur pie tās lielās būras. Kustamies uz kalniem? Kalnos tur labs covers ir. Īstenībā mums jāiet uz ruiniem vairāk, mums ir tāda pozīcija tagad. Tur aiz tā karuši lielā ruina, tur ir viens šāds. Aiz tā lielā sūda, kas ir vairāk tā kā West tagad? Jā. Tur tas mods apstājās. Man tā liekas, ka dzirdies vēl pie droga. Skaties. Jā, tā ir tur mašīna. Kustamies uz priekšu. Dzirdi, jā. Riktīgi tu, re, kur atbrauca. Redzi, jā? Jā. Tur uzmanies ar tiem čudiem. Tur arī šādi. Tur vēl, jā. Pa labo, pēc tur, kur mēs bijām. Viņa aiz tā akmenis ir, re, kur viens izlīd ārā tikko? Abi divi izlīd ārā. Northwest. Aiz tiem akmeņiem tagad. Centīšos uzlīst uz augšā uz viņiem, lai redzētu. Tā reku viņš ir aiz šitā akmens. Viens vēl viens. Miris, viss abi divi. Nekā uz šitā vispār nav, šitam tukšums. Tā jābūt vēl divi. Tas, kas ar mašīnu brauc, domā, viņi nošāva viņu? Nē. Man liekas, viņš aizbrauc tālāk. Es tagad čekoju vienkārši. A, nē, rekur, ka viņš lejā ir, mašīna ūdenī ir, redzi? Cieņiem pozīciju. Es čekoju ūdenī, vai viņš kaut kur nesēš. Pie krasta. Atradi? Nē. Varētu būt tā mašīna izskatās, ka viņš rāviņu nošāviņu un ievrauc ūdenī. Es mums tā izskatās. Tā būtu kastīts pa ceļam. Rekur, nē, nav tā kasta? Paga. Nē, tā ir laiva, ko izskatījās pēc galvas. Ko
Ko kustamies uz priekšu varbūt? Es domāju, mēs ņem šo pozīciju tikai. Tāpat viss cilvēki nes pie mums. Nu, davai paliekam te pagaidām, redzēsim, kur tas aplasiet, jo aplasīju uz priekšu. Oh, mēs esam iekšā tieši. Paliekam, jā, paliekam, paliekam. Uziet augšā baznīca potu pusi, jo tur var tikt, protams. Zini, kā baznīca nebūs vairāk iekšā? Arī, jā, fakts, fakts. A, nē, baznīca būs iekšā. Baznīca tieši būs, es vienkārši skatos pie kaut kā šķībi. Pagaidām paliekam, paliekam, 20 dzīvi. Es zinu, ka man divi. Vienu, ja kas uz tā var uzmest. Viņš ir riktīgi tuvu. Apstājās, jā. Skaties, ka mums... Zini kā, skaties uz priekšu, skatīšos muguru. Bail, ka mums mugurā neatskrien. Es tur nometu Forex skopu. Nu tas tā, ja nu kas. Čalis, čalis tūmā. Aiz sienas 150. Aiz stūra. Redzu, tikko paslēpās. Kempo, nelien galvenais pagaidām. Nu tas ar kaut kur te to mašīnu braukā. Divas mašīnas. Jā, es viņus redzu, redzu viņus. Nie, kas šaujam, jā. Vienu nokautoju. Viņš jau pravim, es tās sienas ir. Granāti ir tev kaut viena? Jā. Iemetīju, kas uzmet uz viņu? Skrēju ārā, palabi. Palabi, izskrēju, redzu, jā, redzu, redzu. Abi divi, viņi tur divi. Bļē, tā izšāva garām. Jā, stāv nošāva, vēl viens dzīvs. Ejam atpakaļ pozīcijā galvenais. Viņš tur sēš, viņš ir riktīgi low. Jā, jā. Tas ir šis pa kreisi. Nekā pa kreisi, čels. Pa kreisi? Mūsu? O, redz, jā. Tur ir vēl kāds, viņš nav vienīgais, tur ir vēl viens. Saku priekšā tieši. Vēl vienu nošāvu. Skaits priekšā. Skaits priekšā. Kaut kur. BSS pa labi. Tas čās to, ka mēs atstājām dzīvi. Tā mums jākustās priekšu. Bet te vēl viens ir. Jā, jā. Cenšos viņu ieraudzīt, bet neredzu. Es dzirdu viņu, bet neredzu. Dai, skrienu pie tevis. Malcam tā kā augšā šeit. Sēdus otrpusi. Nē, nē, mums šeit jānāk ir. Jā, kurš. Es skatījos otrpusi. Tā, atceļ četrreiz, bet notiek. Tā uzmrēpus no šeit, kā tik. Es iešu. Ja mēs te ienākam, mēs neesam. Ejam apkārt, ejam apkārt. Baznīcā varētu būt. Zin kā sēžam te pagaidām. Šā labais, normāli iet. Šaudamies. Tā ir, kur redz laikam augšā. Ja mums striktīgi, mums te nav pat īsti, ko skriet, baigi tālu. Dzirdu šā vienas. Skatos galvenais, lai neskriet. Zin kā viņam skriet no tenā augšas, nu no kalna. No muguras mums. Tur kāds ir. Tas, kas sānā mums ir, tas ir točitīs, kad iekšā ir. Nu, reku 15.30. Es zinu, jā, ka tur ir, bet skatos uz šeienai, neatnāk nekur. No augšas nenošauj mūsu. Tā, tuliņ kustamies. Labā, labi. Baļēj. Tu varēsi tu kaut kādu stūri ielīst? Nē, nevar, es jau te. Viņš ir sarki, viņš ir zildien, viņš ir zildien.
mēs pa kreisi bītu, čalas. Es zinu, zinu. Paskaties manu pozīciju kartē. Stabili bagāts. Stabili bagāts, reāli rich as fuck miljonārs. Tāpat kā tu miljardieris, Ralf. Vajadzētu, ne? Dabūt tās vakariņas. Var papīkot, ķipa, ar labo klikšķinu, tad ar Q. Bļai, viņš man meto to trešo personu. Es domāju, Vektors būs glābējis šajā situācijā. Tev tikai jāgan, man liekas. Galvenais nenopūdelē. Tā te jāizdara. Red Dots ir labāks stuvās distancē nekā Holo. Opa, Zdarova. Ko viņš tur pat kaut kur ir? Koka nebija. Viņš man liekas turējas kokiem ir, es viņu neredzu, tur pie tā koka augšā. Bet skaņi... Jā, viņš ir tur virziens, tur bija kaut kāda kustība tikko, aiz tā koka. Tur, kur es skatos, vai ne? Tur galējais. Bet pavies zilais nav. Tam laukam vajadzētu viņu izspiest ārā, idejiski. Taču viss, ka būsies tā, ka vai... Uj, tev sevis, tieši. Jā, viņš nāks uz šito pusi, viņam nav variantu. Vai arī vienīgais, ja viņš bija tas, kuru nošāva, tas, kas tur šaudījās. Nē, es tev atļauju, tavai mammai prasīju. Viņš nekustās, tev man izdzird. Paņem tādu pašu leņķi, kad tik skatījies. Šitādu? Redzu, jā, redzēju. Kamēr to nav, kur es nesēršu. Nedod dievs, viņš man ir tādu leņķi, redz. Bļau, viņš ir nemirstīgs! Granāta. Nav granātu. No, ots. Pizdzē, tu redzēji, cik es viņu reiz trāpīju? Sīk! Sešas. Viņu samācis no visiem level 3 visu. Kas es? Vai viņš? Nu, es jau arī biju viss level 3. Vai kā tur nepavīcās? FaceLV karalis stabili. FaceLV, tas bija labākais portāls, bļai. Labu spēli, cīt. Labs wins. Viņam lamari. Reāli, es domāju, tu tie čaļi, kas izlīda, tev vajadzēja turēties, tā kā es teicu, pat, nu, tuvāk tā kā tai sienai. Mēs būtu. Es reāli negaidīju, ka...